Pirms vairākā gadsimta meņģeļus par savām mājām sauca mūziķi brāļi Jurjāni. Lai arī šobrīd tur darbojas muzejs, mūzika tur skan aizvien. Arī vakarā, kad meņģeļos viesojamies, apkārtni pieskandina sadziedāšanās, šoreiz kopā ar skandiniekiem. Meņģeļi man vispār ir ļoti īpaša, mīļa un dārga vieta. Es te pa laikam pat atnāk kalnā padziedāt, bet arī tā sajūta šeit, ka te ir tas Jurjānu tāds gars, elpa. Te vienmēr ir dziesmas, mūzika, dejas, un man liekas, ka tam arī jāturpinās. Un tāpēc es arī esmu priecīga, ka tieši skandinieki šeit ir atbraukuši, jo viņi ir tie, kas aizsāk folkloras kustību Latvijā, un Jurjāna Andrejs ir tas, kurš tik ļoti daudz ieguldīja savācot folkloras materiālus. Skaņa te arī tā kā sakopojās, jo cits kaut kas te kaut kā neuzrunā, bet tie neizrādes te ir bijušas un dejotāji braukuši, bet kaut kā tas tā nepaņem. Bet, kad ir koru sajiet, kas notikās meņģeļos, tas arī vienmēr izskanēja tā ļoti, jo tā skaņa vai tas ezers kaut kā to skaņu paspiltina vai paspēcina. Nu, ļoti, visi muzikālie pasākumi tur ļoti labi izskanē. Lai arī muzeja pirmsākumi meklējami 1970. Gados, apmeklētājiem durvis tika vērtas tieši pirms 30 gadiem. Jubilejas gadā, atskatoties uz padarīto, uzrunātie apmeklētāji atzīst, ka arī 21. Gadsimtā muzejs var būt interesants, un meņģeļi tam esot lielisks piemērs. Muzeja ēkās skaņu efekti, tad līdz ar to mēs ejam klāt tajā visā muzikālajā, nu kā saka, skaņas radīšanas posmā vairāk nav tā vienkārši tu ieeji, tev vienkārši stāstījums ir kaut kas tāds. Ir tā pati aušana, kas arī it kā ir sens, bet tomēr daudzi nemaz to nezin un viss tas tā kā notiek. Mūzikas skaņdarbi, ko mūziķi ir sacerējuši, tie arī pamazām tiek atskaņoti un var dzirdēt, tā kā muzejs man austrē ļoti audzis un iet laikam līdzi un viss tā interaktīvā un IT tehnoloģija arī ir šur tur sastopama. Viņi domā par pasākumiem, ko šeit parādīt. Var iet lasīt materiālus. Tur ir instrumenti, kurus arī atļauj izmēģināt. Es pat esmu pamēģinājis kaut kur iepūst. Ir pirtiņa, kuru arī es saprotu, kad var pasūtīt, iekurināt, izbaudīt, kā tas ir bijis. Bet te tiešām ir jauk arī vienkārši pabūt, jo tur ir arī ugunskurs, kur var sarīkot piknikus un būt. Šī vieta vienkārši ir ļoti atvērta un pat par sevi aicinoša. Mēs mēģinām dažādos veidos piesaistīt apmeklētājus. Šogad, kad bija īpašais gads, tad izdomājām muzeja teritorijā spēli saistībā ar vietējiem uzņēmējiem un tāda spēle, kur var spēlēt jebkurā diennakts laikā. Un tas cilvēkiem patika, tas piesaist atkal muzeja apmeklētājus. Lai interesants ir, fakts ir tāds, ka šogad apmeklējuma ziņā muzejs ir apmeklēts divreiz vairāk nekā pagājušajā gadā, piemēram. Kā stāsta Ieva Vilnīte, muzejam īpaši būs arī nākamais gads, kad tiks atzīmētas Jurjāna apaļās un pusapaļās dzimšanas dienas, jo četri brāļi dzimuši ik pa 5 gadiem. Kā arī nākamajā vasarā meņģeļu mājās plānots kopā pulcēt dziedātājus lielajā Latvijas kora salidojumā. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.